Tā, vai tu tas biji, kas ielauzās manā Facebook akauntā? Nē, es tas nebija, es neko nezinu vispār. Par ko? Kaki akaunti? Es vispār neko nesaprotu, kas pat notiek. Ko tu vispār dari? Ev, ko viņš tev tādu izdarījis? Ielauzās Facebook akauntā. Paklusē! Palaid vecīti viņu lūdzu. Kāpēc? Es tikai ieliku omīti ar rudens ražu tavējo. Tie tomāti bija arī manējie. Tici man. Davai vecīti, laid viņu gaļā. No labi. Ev! Ko tu te dari? Pietiek. Tas bija viņš. Jā, kādā sakarā vispār. Es nezinu, tas bija viņš, kas iesita. Tu paklusē, jā? Vispār. Esi atlaists, pazūd. Tu tos burkāns nopērts. Ko? Tos pašus. Tā. Es dzirdēju, ka tev kaut kādas problēmas ar Facebook akauntu bija. Nu, laikam, ka tā bija, jā. Es biju iedevis mammai paroli un viņu nolika uz galda. Un to jau kurš varēja paņemt. Un tāpēc tas sīkais paņēma to paroli un ielauzās manā Facebook akauntā un ielika man bildi ar omīti. Paklau vecīt, ja tev tiešām tādas problēmas, tad vienkārši paņem un izdzēs to visu. Kā es varu izdzēst, ja tur ir dubultā drošība? Paprasi mammai. Vienkārši izdari tā. Izdzēs Facebook un viss. Tā. No Facebookā bija rakstīts, ka tu daudz naudas atdod. Es gribu viņu tagad. Kur ir? Lūkas vakar notika. Mēs atnācām mājās, atvērām koferu un tur nekā nebija. Tu droši vien labi zini, kas tur notika. Zinu gan. Nevis tava, bet mana omīte paņēma to visu naudu. Ok, vēl mums tagad 3G internets ir. Mums ir vajadzīgs jauns zāles pļāvējs, jā? Mums visa zāle ir gara. Mums nav ar ko nopļaut viņu, saproti? Paklo, man jau sen bija jābūt vakariņās, saproti? Paga, bet kas būs tad tālāk? Nezinu. Droši vien video beigas būs. Shadow LV Snake ir jauna parodija. Tieši tā.